šokolāde, ziedi, visapkārt sirsniņas, tuvojas 14. februāris. Diena, kas daudziem liek sirdī iepukstēties mazliet straujāk, bet vai kāds ir aizdomājies, kas īsti slēpjas aiz visas šīs romantikas? Jo izrādās, ka stāsts par Valentīndienu ir daudz sarežģītāks un noslēpumaināks nekā varētu šķist. Tāpēc šodien mēs dosimies tādā kā ceļojumā laikā, lai to visu atklātu. Un tas ir tas lielais jautājums, vai ne? Ko mēs īsti svinam? Vai tas ir stāsts par kādu drosmīgu priesteri, varbūt senu romiešu rituālu, vai tomēr viduslaiku dzejnieka fantāzijas auglis? Patiesība, kā jau bieži gadās, ir kaut kur pa vidu. Tā kā turamies, jo tūlīt mēs mēģināsim šo mīklu atšķetināt. Lai vispār saprastu, par ko ir runa, mums vispirms ir jāatrod pats Valentīns. Un ticiet man, te nu sākas īsts detektīvs. Izrādās vēstures avotos ir atrodami vairāki Valentīni, un katram no viņiem ir savs stāsts. Kurš tad ir tas īstais? Lūk, šī laika skala ir kā mūsu izmeklēšanas karte. Viss sākas senajā Romā, 3. gadsimtā, ar priesteri, kura vārds vēlāk kļūs leģendārs. Tad stāsts ceļot caur gadsimtiem, apaugot ar jaunām detaļām, līdz pat 1969. gadam, kad katoļu baznīca pēkšņi nolem šo dienu izņemt no vispārējā kalendāra. Interesanti, kāpēc? Tūlīt arī noskaidros. Un te mums ir divas galvenās versijas, divi galvenie stāsti. Pirmais par drosmīgo priesteri, kurš, riskējot ar savu dzīvību, slepeni laulāja iemīlējušos pārus, ignorējot paša imperatora pavēli. Un otrais – daudz personiskāks stāsts par dziedināšanu, cerību un iespējams pašu pirmo Valentīnīti, kas sūtīta no cietuma kameras. Abi stāsti, lai arī atšķirīgi, ir kā himna mīlestībai, kas ir stiprāka par visu. Labi, bet kā gan no šiem diezgan drūmajiem mocekļu stāstiem mēs nonācām pie apsveikuma kartītēm un papīra sirsniņām? Izrādās atbildes slēpjas dzejā. Ejam tālāk un atklāsim šo pagriezienu. Tātad pārceļamies uz 14. gadsimta Angliju. Uz skatuves parādās dzejnieks Džefrijs Čausers. Viņš uzraksta dzejoli par putniem. Jā, par putniem, kuri tieši Valentīna dienā pulcējās, lai izvēlētos sev pāri. Un tas arī viss. Šīs dažas dzejas rindas kļūst par dzirksteli, kas aizdedzina jaunu, romantisku tradīciju visā Eiropas aristokrātijas vidū. Un te ir iespējams pati pirmā dokumentētā Valentīnīte. Stāsts ir tiešām aizkustinošs. 1415. gads. Orleāns hercogs Šārls ir ieslodzīts Londonas Towerā. Un ko viņš tur dara? Raksta mīlas dzejoļus savai sievai. Tieši šie dzejoļi, kas radušies augstā cietuma kamerā, kļūst par pirmo īsto liecību mīlestībai, kurai nav šķēršļu. Un tagad vēl viens svarīgs skaitlis – 1477. Kas tad notika šajā gadā? Kāda jauna sieviete vārdā Marģerija Brūsa raksta vēstuli savam līgavainim, un viņa to nosauc par savu ļoti mīļoto Valentīnu. Un lūk, šī ir vecākā zināmā Valentīnīte, kas saglabājusies angļu valodā. Tikai iedomājieties trausls papīra gabaliņš ar gadsimtiem senu mīlestības stāstu. Labi, tātad no viduslaiku Anglijas šī tradīcija sāk savu ceļojumu pa visu pasauli. Un, protams, katrā vietā tā iegūst savu unikālu garšu un odziņu. Nu ko, dosimies nelielā pasaules tūrē, lai redzētu, kā tad mīlestību svin citur. Sāksim ar Austrumāziju, kur, jāsaka, viss ir apgriezts kājām gaisā. Japānā un Dienvidkorejā 14. februārī tieši sievietes ir tās, kas dāvina vīriešiem šokolādi. Bet uzmanība, tā nav vienkārši šokolāde. Ir giričoko, tāda kā pienākuma šokolādi kolēģiem, un tad ir honmei čoko, īsto jūtu šokolāde, kas domāta mīļotajam. Vīriešiem ir jāatbilda pēc mēneša, baltajā dienā. Un tiem, kam nav paveicies, Korejā ir pat melnā diena, kad vientuļie pulcēs, lai ēstu melno pupiņu nūdeles. Nu, nav interesanti? Atgriežamies Eiropā, kur mīlestības izpausmes ir tikpat dažādas. Piemēram, Velsā ir tradīcija dāvināt mīlas karotes, smalki greptas, kas simbolizē rūpes un gādību. Itālijā dāvina svētā Valentīna atslēgas ar domu atslēdz manu sirdu. Bet Lielbritānijā, kas ir īpaši mīļi, Valentīnītes saņem ne tikai cilvēki, bet arī māju dzīvnieki. Tiešām jauki. Bet lūk piemērs, kas parāda, ka mīlestība nav tikai romantika. Mūsu kaimiņi Somijā un Igaunijā šo dienu sauc par Justavan Paiva, kas tulkojumā nozīmē drauga diena.
Un tā ir diena, kad apsveikumus un dāvanas saņem draugi un ģimenes locekļi, ne tikai mīļotie. Manuprāt, absolūti brīnišķīga un ļoti sirsnīga tradīcija. Labi, bet Valentīna diena nav tikai sirsniņas un šokolāde. Izrādās, tā ir arī otra, tāda mistiskāka puse. Runa ir par aizliegumiem un pat seniem zīlēšanas rituāliem. Tā kā ienirsim mazliet dziļāk šajā noslēpumainajā pasaulē. Jā, ir vērts paturēt prātā, ka ne visur pasaulē šie svētki tiek sagaidīti ar prieku. Vairākās valstīs, piemēram, Pakistānā, Malaizijā vai Irānā, to svinēšana ir vai nu aizliegta, vai vismaz netiek atbalstīta. Un tas ir labs atgādinājums, ka tas, kas vienā kultūrā ir norma, citā var būt pilnīgi nepieņemama. Un tagad pievērsimies kam maģiskākam. Izrādās senāk šī bija diena, kad mēģināja zīlēt nākotni. Viens no populārākiem rituāliem bija šāds. Paņemt 2 lauru lapas, samitrināt tās rožūdenī un palikt zem spilvena. Un tad bija jālūdz svētajam Valentīnam, lai sapnī parāda īsto mīlestību. Kas to lai zina? Varbūt pat mūsdienās nostrādā. Bija vēl viens sens ticējums, kas saistīts ar putniem. Ideja pavisam vienkārša. Valentīndienas rītā jāskatās pa logu un pirmais putnis, ko ierauga, paredzo nākamā partnera raksturu. Zvirbulis, piemēram, nozīmēja negodīgu pielūdzēju, svilpis sapņu princi, bet žagata laipnu ģimenes cilvēku. Aizraujoši, vai ne? Tātad lūk kāds ceļojums. No mocekļa nāves senajā Romā līdz leģendām, dzejai un globālām svinībām mūsdienās. Un tas viss liek aizdomāties, kas tad īsti ir Valentīndiena šodien? Varbūt tā ir vienkārši diena, kas atgādina, ka mīlestība ir tik dažāda un tik spēcīga. Galu galā nav jau viena pareizā veida, kā to svinēt. Vai tas būtu romantisks žests, sirsnīgs apsveikums labam draugam vai vienkārši smaids. Tāpēc paliek jautājums, kāds ir katra paša Valentīndienas stāsts?